Mēs mīlam bērnu un nopērkam viņam velosipēdu. Taču mēs patiešām mīlētu savu bērnu, ja domātu arī par viņa drošību. Un drošība – tā ir veloķivere un aizsargi. Tas ir batuts ar drošības tīklu, nekā izņēmums, pašsaprotami kā likums. Vairāk nekā 80% bērnu un pusaudžu aktīvi atpūšoties katru vasaru gūst dažādas traumas. 65% nelieto nekādus drošības līdzekļus. Parūpējies, lai tavam bērnam ir droša vasara.